Mūsu veikals saucas Kristīgās literatūras un dāvanu veikals Amnis, kas apkopo kristīgu literatūru un dažādas kristīgas priekšmetus gan personīgai lietošanai, gan draudžu vajadzībām. Un mums šķiet, ka mēs šeit var atrast vislielāko piedāvājumu Latvijā šajā ziņā. Būs jau gandrīz 30 gadus, kā mēs rūpējamies par kristīgas literatūras pieejamību Latvijā. Bībele ir arvien visvairāk tiražētā grāmata pasaulē un arvien no visvecākajām grāmatām, kas nemainīgi tiek lasīta, novērtēta un kas arī ļoti iespaido nevien tikai cilvēkus, bet arī ir iespaidojusi visu Eiropu viņas attīstībā. Mums arī ir liels bībeļu klāsts, ko mēs piedāvājam dažādās valodās. Ir pieejams bībeles ar dažādu vecumu. Ir arī kādas jau diezgan antīkas, jo bībele ir tas tā svarīgākā grāmata. Mēs cenšamies iet līdzi tam, kā cilvēks attīstās. Gribam, lai kristīgi cilvēki var turēt rokās ar kādas pildspalvas, ar kristīgiem uzrakstiem, kur rakstot un dienas vadot var izlasīt, un tie būtu kā tādi iestiprinājumi. Tāpat arī dažādas zīmes, kristiešu zīmes, gan uz automašīnām, gan arī tās, kuras var likt pie apģērba vai kā citādi. Kartītes ar kristīgiem iedrošinošiem vārdiem, tās ir mums tā ļoti izteiktā iespēja pie mums tās iegūt. Tās mēs arī paši izdodam un arī izplatām. Mūsu literatūra, es domāju, ka aptver visu cilvēku dzīvi, gan sākot no bērniem, tad tīņiem, jauniešiem. Tad jau, kad nāk vēlāk, tad ļoti specifisks sieviešu intereses un kā tikt galā ar iekšējo sevis sakārtošanu. Šis ir ekumenisks punkts, kur satiekās dažādu kristīgu konfesiju izdotā literatūra un tās vajadzības, kādas ir, kalpojot dažādās konfesijās. Mūsu veikals ir Lāčplēša ielā 37. Te ir grāmatas, kuras var sakārtot cilvēku dzīvi, parādot dzīves jēgu un nozīmi un savus dzīves uzdevumu, kā arī pārdzīvot bēdas un kādas zaudējumus dzīvē.